Latviešu valoda pietiekami, lai iepirktos, aizpildītu vienkāršas veidlapas, pastāstītu par sevi un ģimenes, saprastu vienkāršu runāto tekstu, nezina pusi no Krievijas federācijas pilsoņiem Latvijā, kam bija jākārto latviešu valodas eksāmens. 51% no eksāmena kārtotājiem to nav nolikuši. Daudziem grūtības ir sagādājis arī darbs ar datoru. Tomēr eksaminētājs saka, ir arī tādi, kuru valodas zināšanas ir teicamas. Stāsta Vita Anstrate. Pašlaik ar pirmo reizi valsts valodas prasmes pārbaudi izdevies nokārtot 49% Krievijas federācijas pilsoņu, kas to mēģinājuši kārtot, bet attiecīgi 51% tas būs jādara atkārtoti. Mācību centrs Mens Sarius Rīgā ir viena no vietām, kas sagatavo šiem eksāmeniem, un tur saka, ir dažādi. Ir arī tādi cilvēki, kas pašlaik turpina mācīties valodu augstākā līmenī, un tādi parasti gados vecāki cilvēki, kam ir grūti izpildīt eksāmena daļas datorā. Jo daudz cenšas, bet nu, tas vecums ir tāds, ka ne visiem tas tik viegli padodās. Lielākā problēma ir tieši eksāmens uz datora. Papildus šiem latviešu valodas kursiem nāk citos laikos un sēž pie datora un mācās nu, tieši, kā ieslēgt datoru, kā ar peli strādāt. Tas ir tas lielākais sarežģījums, man liekas, ka viņiem tās lielākās grūtības tieši šis eksāmens uz datoru. Geogrāfiski situācija dažādos Latvijas reģionos ir līdzīga. Vislabāk veicies kārtotājiem Liepājā, bet vissliktāk Rīgā. Starpība gan nav liela. Ja raugās uz prasmēm, ko eksāmenā pārbauda, klausīšanās un lasīšanas uzdevumos rezultāti ir labāki, runāšanā nedaudz sliktāki, bet lielākais klupšanas akmens bijusi tieši rakstīšana, gramatika un pareizrakstība. Latviešu valodu vieglāk apgūt ir tiem, kuriem ir motivācija, nevis kuri eksāmenu kārto tikai piespiedu kārtā, uzskata Valsts izglītības satura centrā. Valodu pašlaik mācās tāpēc, ka tā ir nepieciešamība, nevis brīva izvēle. Arī Mens Sarius novērots, ka noliekot eksāmenu, daļa mācībām atmet ar roku un kursus nemaz nepabeidz. Daudz mācās tikai, lai nokārtot šo A2 eksāmenu, un lai nebūtu pret viņiem nekādas sankcijas pieņemtas. Kopumā tendences, salīdzinot šī gada Krievijas pilsoņu eksāmenu rezultātus ar grupām, kas to kārtoja pērn, nemaz neiepriecina. Ir daudz sliktāka aina. Tomēr nenokārtojušos cilvēku skaits ir daudz lielāks nekā mēs esam iepriekšējās grupās redzējuši. Tad, ja iepriekš bija 30%, šobrīd ir 50%. Es pieļauju, ka daļēji, protams, varētu būt iemesls, kā etniski un šī dzīves vide cilvēkiem ir bijusi ne latviska, bet priecē arī, protams, tie rezultāti, kur ir ļoti ārkārtēji augsti salīdzinājumā arī ar citām, parasti ierastajiem rezultātiem. Un jā, netrūks tādu cilvēku, kas eksāmenu nokārtojuši teicami. Vēl jūnijā plānots, ka piereģistrēties eksāmenam varēs tie, kas to iepriekš nebija izdarījuši. Savukārt tiem, kas šobrīd nav nokārtojuši šo pārbaudi, būs iespēja to kārtot vēlreiz. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.